Sveiks, Kārlīt! Čau, Edgar! Kaut kas Volvo faniem! Jā, tieši tā. Šodien mums ir stāsts par Volvo, un tas ir arī stāsts par auto, kas ir jaunāks par 10 gadiem un maksā mazāk kā 10 tūkstoši eiro. Mums ļoti bieži klienti uzdod jautājumu, vai mans tagadējais auto var būt kā daļēja samaksa par auto, ko es esmu noskatījis no Eiropas. Īsā atbilde ir jā, un šis ir tieši tāds gadījums. Viss sākas ar to, ka klients atbrauc pie mums un atrāda mums to automašīnu. Bieži ir klienti jautā pa telefonu, cik apmēram varētu būt tā vērtība manai tagadējai mašīnai. Ir jāatbrauc un jāparāda tas auto, un tad mums ir konkrēta mašīna, un tad mums ir arī konkrēta saruna. Labā ziņa jebkuram cilvēkam, kas vēlēsies iegādāties vai nu šo, vai jebkuru citu auto, ko mēs būsim paņēmuši kā daļēji samaksa par jauno, ir tā, ka neviens auto tirgotājs nekad mūžā neņem neko tādu, ko viņš redz, ka viņš nevarēs pārdot. Tātad automašīnai ir jābūt pietiekami kvalitatīvai un pieprasītai, lai tu zinātu to, ka jā, šis auto tiks pārdots, tu esi pats arī pārliecinājies kā tirgotājs, ka principā ar šo auto visam ir jābūt labi. Pats svarīgākais, ka startā mēs esam pārliecināti. Te viss būs kārtībā, un mēs arī to esam pārbaudījuši. Iepriekšējais īpašnieks ir šī gada februārī nomainījis zobsiksnu kopā ar visu komplektu, kas pienākās. Tātad ūdens, sūknes, rullīši un tā tālāk. Arī eļļa un viss pārējais. Ja? Šobrīd iegādājoties šo automašīnu, par tām lietām vispār nav jādomā. Ja? Protams, kā jebkurai lietotājai automašīnai, arī šai ir kaut kādi savi nelielie defektiņi. Ja? Tas ir tikai un vienīgi normāli. Ir, teiksim, ir kaut kur šeit neliels krāpējumi, ja? Kas būtībā automašīnas lietošanu nekādā veidā neietekmē. Šeit ir nedaudz kaut kādā brīdī kaut kas noskrāpēts, ja? Kas arī ir principā, nu, pilnīgi normāla lieta, un es pieļauju iespēju, ka lielākā daļa cilvēku uz savas mašīnas nemaz visas krāpējumus nezin un nepārzin, jo viņi vienkārši ikdienā to mašīnu lieto un pat nepamana. Nu labi, parunāsim arī par ļoti daudz pozitīvām lietām. Viena no šīm te pozitīvajām lietām viennozīmīgi ir parkošanās sensori, kas ir gan priekšā, gan aizmugurē. Tāpat automašīnai ir ksenona gaismas, kas viennozīmīgi nodrošina labāku redzamību naktī, tātad arī tomēr paaugstina drošību uz ceļa. Tieši tāpat ir viegla metāla diski, kas gan nav varbūt oriģināli, bet šajam konkrētajam auto un krāsai, manuprāt, ļoti labi piestāv. Virsū ir uzlikts arī labas Nokian ziemas riepas, M+S riepas pareizāk sakot. Tas nozīmē, ka tīri teorētiski ar tām var braukt arī vasarā. Nu lūk, un tad vēl viena no lietām, kas, manuprāt, tomēr šādam te džipveidīgam auto ir liels plus, tas ir elektrisks pagažnieku vāks, kas ne tikai smuki atverās pēc pāris sekundēm, tieši tāpat ar podziņas nospiešanu ir arī smuki aizvarams ciet. Ja nemaldos, šis ir viens no visvairāk pieprasītākajiem modeļiem, vai ne? Jā, vismaz mums viennozīmīgi. Nemācieši teikt varbūt par visu Latvijas statistiku kopumā, bet mums jā, mums tas ir viens no pieprasītākajiem. Mums pat ir bijuši mēneši, ko mēs saucam par XC60 mēnešiem. Ar ko tu domā, viņi ir tik pievilcīgi visiem, ka tā gribas XC60? Pirmkārt, jau Volvo brands pats pa sevi Latvijā ir visai mīlēts. Acim redzot arī tādēļ, ka tas ir pietiekami praktisks. Otrakārt, dīzeļa dzinēja Volvo viennozīmīgi ir labi. Un, protams, ka gan jau būs atsevišķi gadījumi, kur kādam tas dīzelis ir pievīlis, bet lielākajam procentam cilvēku, kas ar šīm mašīnām braukāt, ar tiem dzinējiem nav problēma. Nu, lūk, otrs, kādēļ šis konkrētais modelis varētu būt populārs? Ja? Es pieļauju iespēju, ka tas ir tādēļ, ka tam ir paaugstināts klirents, kā jau nelielam džipiņam, ja? Un otrs ir tas, ka nu, tanī pat laikā tas nav arī šķūns uz riteņiem. Ja? Tas ir principā vieglais auto, kas ir nedaudz augstāks par standartu vieglu automašīnu un ar jūtam lielāku bagažnieku. Nu, kas mums te ir iekšā? Iekšā mums ir diezgan labi aprīkots automobilis ar ļoti interesantu krāsu salikumu. Es domāju, ka cilvēki dalīsies divās kategorijās. Ir cilvēkam tas viennozīmīgi nepatiks, un būs cilvēkam tas viennozīmīgi patiks. Es esmu pie tiem, kuriem ļoti patīk! Man īstenībā arī patīk. Es
personīgi pats parasti esmu pret tādiem salikumiem, bet tas ļoti labi iet pirmkārt ar pašas automašīnas krāsu kopā. Un otrkārt, nu, tās krāsas nav kaut kādas ļoti spilgtas, kas cirstos acīs. Šis salons viennozīmīgi ir interesantāks par jebkuru vienkārši pelēku vai melnu un tā tālāk. Braucam! Viennozīmīgi zinu, ka būs cilvēki, kuri novērtēs to, ka šis te ir pilnpiedziņas pirmkārt, jo šie te Volvo XC60 mēdz būt arī ar priekšspiedziņu. Un otra lielā lieta ir tā, ka tas ir ar mehānisku ātrumkārdu. Zinu, ka lielākai daļai cilvēki tā kā šobrīd mūsdienās gribas automātus, bet ir tomēr vēl saglabājies neliels skaits cilvēkam tieši mehānika ir tā, kas viņus uzrunā. Tad, nu, šis auto būs, nu, manuprāt, arī pietiekami labs, lai šo varētu kaut kur patiešām arī iebraukt, ja, jo ir tā mehāniska ātrumkārba, ir visa riteņa piedziņa un attiecīgi ir lielāks iespējas kaut kur. Nu, piemēram, makšķerēt aizbraukt, Edgar, tev tas varētu būt aktuāls. Starp citu, automašīna brauc uz priekšu ļoti smuki, īstenībā pietiekami mīksta līgana. Izmantošu gadījumu, ka kamera ir manās rokās un nevar nociesties iekomentēt no savas puses, jo tieši šādi te modeli es atbraucu no Frankfurtas uz Rīgu. Jāteic, ka pirms tam es biju pārliecināts Subaru fans un pēdējos entos gadus braucu ar Tribeku, kas arī ir džipveidīgais, bet viņiem abiem bija foršas vienādas īpašības. Proti, tu brauc ar džipu, bet sajūta ir, ka tu brauc ar vieglo. Viņš neļurkājās, viņš ir stabils uz ceļa un sajūta tiešām tā kā braukt ar vieglo. Bet īstenībā tu brauc ar džipu. Jā. Kārlis turpina. Kārlis turpina, jā. Patiesība sakot ir tā, ka pilnīgi absolūti normāla automašīna ikdienā izmantojam. Viennozīmīgi, ja pieņemsim jūs slimojat ar saucamo apmaiņu slimību, tad šis būs auto jums, jo ar šo auto jūs varat braukt praktiski jebkurai Rīgā atrodamai apmalē klāt, cik tūl gribat, un priekšējo bamperi jūs neapskādēsiet. Kā jau Edgars īstenībā arī minēja, nav tādas sajūtas, ka braukt ar kaut ko, kas ir džipētīgs. Tiešām ir sajūta, kad brauc ar vieglo mašīnu, kas ir vienkārši nedaudz augstāka. Mani vēl šajai mašīnai fascinē patēriņš. Jā, tas ir īstenībā tieši tāpat kā visiem Volvo ar D5 dzinēja. Tas ir gan pietiekami jaudīgs, gan arī ekonomisks. Plusā visam, protams, arī šim auto ir kruīz kontrole, kas nozīmē, ja jūs braucat kādu garāku gabalu, tad pilnīgi mierīgi ieliekat kruīz kontrole, braucot ar tiem pašiem 90-100 km stundā, jums degvielas patēriņš būs ļoti patīkams. Ir sevišķi ņem vērā to, ka tas ir tomēr tas ir džipveidīgs auto, ja, un ka tam ir viss 4 riteņu piedziņi. Baigi maz podziņu, bet īstenībā tas ir tas foršais Volvo atturīgais dizainiņš, vai ne? Jā, viennozīmīgi tas tā arī ir. Galvenais, ka tās podziņas ir īstenībā saliktas diezgan loģiski izkārtotas un nav jārakņājās kaut kādos entajos meņu, lai kaut ko vispār sameklētu un saprast, kas ar to mašīnu notiek. Tie, kas brauc ar Volvo, viņiem vispār nav ne pie kā jāpiek. Nē, absolūti. Tas ir īstenībā normāls autoražotāja pieeja klientam. Pieļaujot to, ka cilvēks no gada uz gadu, ja braukājot un mainot savus mašīnas, viņš pieturās pie viena brenda, un tas ir tikai normāli, ka netiek radikāli kaut kas izmainīts, ja tā, ka tu iekāp iekšā un visu tojas kosmos kuģi, un tev jāmeklē instrukcija, kur vispār kas atrodas. Komfortabli jūtīsies arī sievietē, ja viņi iesēdīsies jā. Mašīnā. Jā, viņa būs augstāk, jā. Sēdēs. To ir viennozīmīgi, jā, un arī nebūs, kā jau minēju iepriekš, nebūs bailes par to, ka varētu apskādēt to pašu priekšējo bamperi kaut kur parkojoties. Jā. Un es zinu, ka īstenībā arī ir pietiekami daudz sieviešu, kuriem ir tāpat mehāniskā ātrumkārda patīk pat labāk par automātu. Lai cik tas dīvaini arī nešķistu. It kā liekas, ka parasti sievietēm vajadzētu būt tam lielākajām automātisko kārbu fanēm, bet nu, ir pietiekami daudz tādu, kurām tā mehānika joprojām ir tuvāka. Principā, kur? Nu, mašīna tautai. Laba mašīna, labai tautai. Tieši tā. Labāk pat laikam pateikt nevarēt. Ja arī jūs ir ieinteresējuši šis te pievilcīgais automobilis, viennozīmīgi varat sazināties ar mums, sarunāt laiku, kad to auto apskatīties, varam arī uztaisīt testa braucienu. Tieši tāpat varam arī aizdzīt to uz jūsu izvēlēt servisu, pārbaudīt pirms pirkuma. Jo galu galā ne katru dienu ir iespēja iegādāties Volvo XC60, kas ir jaunāks par 10 gadiem un maksās zem 10 000 eiro.